Tā. 26. septembris. 26. septembris, jā. 2021. gads. Es tev izdomāju, ka vajadzētu jūs uzcept, ka plīši ir. Ķimienes man tīs bija. Grīt viss. Tā. Ok. Izlikt palna, cepešu krāsu. Nu, tagad uzlikt šeit, pēc tam sapstīšu vienu iekārtu, ko es nopirku te patās nesen pirms stundas depo. Es kafijas to kafiju. Ūdens varamu kannu nopirku vienkārši. Nu, pēc tam parādīšu, jā. Tagad cilvēku šito ilgi šā, visu sagatavošu. Vai cepās. Teikt, kad prisamizoju. Samizoju, sagriez jau un bišķi rēļu ķimenis, sāls bišķi uzber. Un šitos saktos, vai pie papiku, vai svetiem piparu pat iz... Asā papiku tā ir magās. Adai, mēs asā papiku arī uzbērsim. Ai, nē, nebērši. Tā, uzliekam. Nezinu, šis pēc šis arī papiku iesīšu. Es domāju, ka neiet. Man jau vienmēr citu. Jā, dzēt, pietiek, dzēt. Viss mums labi ieņem jau tūlis. Tur nesanāk. Ņemam te. Tā. Kieši tā. Super. Nē, domājam, šķiet. Dzēt šķies, paņem. Pēc, nu, kas esi? To, tā plēc. Tā ir nav, nes. Pēršās, nezinām. Te tā. Jo, ka piedeg viss un nepatīk tīrīt pannas, nepatīk. Sliņķi paradīs. Cepeškrāsni sliņķiem paredzēts. Super sliņķiem. Un papīrs arī super sliņķiem. Tas, es, nu, ievērtējiet tā ideāli. Tas ir visu ēļas izmet ārā. Neko nemaz gan, kas tur pannā bišķi kaut kas tur aiztek, tad būtu mīs tā labi eļļa. Viss būs eļļains tā, udiņains. Tu mēs tam uzgāsim tā. Šitas tā, redziet, tie kepliši. Tā mēs vidū sataisam caurumu uztaisam. Šeit vidū caurumu uztaisam. Vidū uztaisam caurumiņu. Tā. Nu, kaut kur. Vistiņu. Viņi kā vajadzētu mazgāt. Kur man slīmpiņas mazgāt. Un man tiek redzēt, pateiks, ka tas ir slīmpi, tad nebūt gāju vistiņu. Labi, nu mazgās. Rast tā ūdenī. Tā, paņemsim. Esmu ūdeni. Ok. Daudz nevajag. Sāls ūdenī mazgāju. Sāls ūdenī mazgāju. Tā. Sāls ūdenī viss sametam. Es tādas. Jo kāņas nucišas nūsts. Zēt, es jau tādas. 1, 2, 5 gabali. 5 kāņas. Un tā, tas ir. Es nupirku to pašu tādu. Svaigi cāļu pustīvi bez lucītavas. Kas viņa ražoja, nezinu. Mēs pastīsimies. Lietu. Jā, es Lietuvas tagad vien vajadzēju turmēr ķeklās ņemt. Bet tā tie ķeklās bija kaiņām. Nu, labi, nekas. Nākamreiz zināšu. Grūt pateikt. Kas labāks, kurš te vietēji arī var idēt. Trakāk tikā lēšu. Tā kā mēs neko neuzinām. Tā, tas ir smukis tās. Tā, viss. Tā labi. Ok, tā, tas ir, ja? Tā, tur nākamais epizode, tā. Nākā te viņa ceti, katliņā, kā viņš ir. Lai pastāv. Nākamais, kas man ir, man es tāds. Vai, tā kā viņu uzliksim te virsū. Vien. Kas tu tur? Aika tas ir tas aprāts. Ko es skatīšos, botā kastu, redzēt tā. Esam vēršu vaļā, skatīšos. Tā, pieņemt. Zūdīgs. Tā,
tomātus arī visu. Es gribu tomātus arī visu, visu, bet... Tā, te viņi bišķi. Jā, tad. Lai nepajā nebūja tad, meziņi tad mikst, jā. Pupnīs. Tā. Es viņus to īpaši nebūtu. Tā, kur mēs tik grižamies. Tā grižam. Grižamies. Okei. Okay. Tā. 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 Es tādu šās lapiņas grižam ārā. Ā, viss nu dzies šķiet tādu. Oi. Ai, gārā. Šis esot garšķīgs, esot. Viņš kaut viņš zaļš šis tur tāds. Okei. Okay. Oh. Cik smaržo. Nu, paši tādi, nu, te ir bez ķīmijas. Tomāt. Tā, te ir bez ķīmijas. Es viņu sepšu kopā karpļiem un gaļu. Redzēsim, kas tur sanāks. Tā, šis arī. Nu, arī, kas mums ir. Nu, ko. O, oh, cik smažīgi, blīn, man kas mums ir jāai tā patās, bet nu es jau esmu slinķis. Es sēdīšu, ka šomīt, bet viņi jau... O, oh, šis smuk. Vien, nē, šitā jāpēd. Vismaz, kad šis dēviņi jāpēd. Mm. Mmm. Mmm. Super. Vienkārši esmu, ka šādas dēļņas iepšu. Es pilišu klāt. Tā. Tā. Es zinu, kāpēc man tur nofilmējās. Tā. Labi redzēt, tomātus ir gaita. Man bija šakal tālāk. Bet tur baigi bīstam, kas nolika. Tā, tomātiņi tur ir. Super. Ok. Tā, ā, es gribēju. Man te jau pipari ir. Pipari, nē. Šitie. Sīpols sausi. Jā. Sīpols sausi. Un nolika mazāk sīpoloki. Tā. Tā. Aizsaka, kad līdzēm man te bēļi bija, ha? Tad mēs uzreiz tiksim iekšā. Tā. Un tad mēs uzreiz eļļosim, kašvils. Tā. Tipa tā. Višķīlēs mēļu. Tā. Viši te tā pabiļājāmies. Eļļā, lai viņš ir. Lai viņš pēc tam brūns izsapas. Nē, nu es tā. Tā ģimenes bišķi pilī. Es man tad biju. Ok, tas smuki. Tā. Tas ir Himalajas sals. Roza. Tā, bišķi. Labi ir. Tas, kas mums tur ir. Tā, tobāt, sausos nebiešu, asā paprika. Tā, okei, okay. Tagad pamiļām, pamiļājam. Tā, kaut ko vēl varētu. Tikko uz visādas garšvīles ir, tā kaut kāds garšvīles saka. Mm, tikko kāds garšvīles nezināms. Tur visās maisījums. Nezinu, kas tur ir. Viņš stāv ļoti ilgi jau. Kaut kāds garšvils. Kaut kādu tūdīgu, lai iedot. Jā. Ā, es varu arī šito kurkumu. Pīli klāt, pišķi. Ok. Kurkumu. Dīles. Dīles. Pišķi. Tā, dīles. Kas man te ir? Te man ir rozmarīns mazliet. Te man ir timijāns. Ok. Ai, te man ir baziliks. Bišķi, nē, bišķi. Nepavadzēt pie tomātiem cietulis. Labi. Tad man būs tā vismēs tiešu. Ir kaut kādu
ārā. Viss, kas tur ir. Tā skaisti, viss ir skaisti. Uzliekam. Jā. Ok, super. Tā. Tas ir. 5 kāņas. Un vajadzētu tas tomātiņas. Tomātiņas tikai tu liet virsū. Tomātiņas. Nē, nu super tomātiņas. Es jau bišķi pat tomātiņas. Tā, super. Es tavu tomātiņas vienkārši. Man tāds. Tāds mazāk šķiet. Šitāds tam pusītis. Te viss ar ielētu. Te tā. Man būs septiem tomātiem. Man grib, es neesmu cepis par tomātus. Te viss tomātiņas iekšā. Te tomātiņas iekšā. Nu, es vienkārši šitā ir. Ui! Te malā. Es viņu noņu stāju, te tomātu nedēļu vajadzētu apēt. Pārēdīšos. Tā, maliņā. Vedētos, kāpēc bišķi mazāk. Tā. Ok. Super tomāti. Tā. Jā, jā, tā. Bļi. Bļi. Kā šis gašo? Es būtu ūdiņojās. Šis ūdiņo, šis būtu šeit. Es būtu daudz ūdens. Tiemies. Un tomāt būs tā kā mērķis būs apteikt. Tā. Tā. Tiemies. Un te tos tomāts malu. Super. Tā. Es jau vispār pārcētīšos. Tik daudz tomātus. Mazējies pa tomātus cept vienkārši. Vispār nevajadzētu to kartpēc ņemties. Kas sanāks, zinu. Es pa daudz esmu vienkārši visu sagriezīšu. Un man miers no tomātiem. Nu, makat pa daudz, es pārcertīšos, tā. Te visu iebāst var, visās malās. Te visu var, visu sabāzīsim. Visu, ka te maliņi arī, te pie maliņas ir visur. Tiek apkārt par maliņu. Un te, ok. Un te, pa vidu ilgs, un te jau super. Super, es domāju, ka tas iztīsies. Tā tas iztās. Tūmā. Nu, nezinu. Tomāti vairāk nekā karpeļi. Tā kā var izdzēs. Tā, karstums liels. Ok. Ok. Es domāju, pēc pusstundas pastīšos. Tā. Tagad 15 minūtes pagājuši. Vai lielu darbu izdarīju. Jo es jau nezinu, cik ilgi pakošu ārā. Tas ir jābūt ārā. Šitā mēs nost. Tā. Nu, bet tas esmu. Nē, laikus bija.
kas. Tagad šitā brīnuma. Vajadzētu jau gaismu augšā uzlikt. Aj. Paņemsim. Gaismu ir pārākšu. Oh, te. Viņš gaišāk vai ir. Tas ir viss galvs. Ok. Ārā. Oi, būs pagaišs. Būs pagaišs. Tā ārā ir tumšs, jā, pulkstens ir tagad 8. Septembrs tomēr. Nav viņš stāv. Papirmēs man tā ir augšā. Tā, pagaidz, cik es galvu var redzēt man. Tā galva, nezinu, varēs. Ok, dabai mēs šitā. Paņemsim šitā. Ok. Tā. Tā. Gandrīz. Gal. Tā. Nepārbaud tā ir. Zīts. Varētu atlēt. Tā. Bijis instrukcija. Te ir instrukcija arī. Un tev instrukcija. Latvišu lodi nebūs. Nu, te ir. Te uzlikt, jebkādu temperatūru uzlikt. No 40 līdz 100 grādiem. Viņi ir, tu te ir schēma. Tu viņš ir, nu, viņš ir ar tādu termorezistors. Termorezistors iekšā stāv. Un te ir schēmiņa, displejiņš. Izmaksāja 45 eiro. Es ilgi domāju, kādu pirkt, jā. Es biju ieraudzīgi, visu displeju. Es gribēju tādu pirms 10 gadus atpakaļ. Bet vispār nebija pārdošana nekāda garēta. Tas ir tagad, nu, ikā. Ai, ko ir... Hilmi Home, ja būs šitas jānoskanē, tad būs programma arī. Bluetooth arī ir. Nāku latviešu valodu, tā, latviešu valodu. Izstāsts, ka nav. Ir, pagaidu, manuāli, Rukovodska, Umnova Čaņika Mi Pro. 57. Ir lapas. Es domāju, ka lapas nav. Lapas numurāts vidū ir. 57. 57. Tā. Bērni 8 gadu, no 8 gadu vecuma var sākt lietot. Tā. Tā. Kas vēl tāds ir? Jā, viņš uztur temperatūru uztur. Tur ir 5 lāds, viņš ar to 100 grādu visu laiku uzturēt. Te būs visu laiku 100 grādi. Nu jā, tas ir fiški tāda. Viņš ir tā kā tāds, tā kā termoregulātori, tā kā termo, tāda, nu, jau pats vēl tur uzlika kā 40 grādus, un tev visu laiku būs 40 grādi šeņķā. Blin, es, kā es tādu gribēju? Blin, cena pakaļ, tas, nu, nekāds 15, 10 gads apakaļ, 20 gads apakaļ, domāju, tādu, nu, vajadzētu. Blin. Vesela paudzi, nogulējis esmu, jā, pavēlu. Bet nu labi, labāk ir vēlāk nekā vēl. Sāks smažot. Man tur cepīk, sāks smažot, jā. Labi. Tā, tā esam tā. Instrukcija tie ir. Tur ir tie kasts. Lūkšu malā. Mēs vēlsiņš ņemam. Nost. Tāds, tāds, tāds.
plastiņu. Es nedrīkšu uz savu. Tā, te ir tāds maisiņš. Ļoti īs vadiņš. Super īs vadiņš. Es pirmreiz, ārē, viņš satīts. Es domāju, ka super īs viņš ir satīts. Te var notīt. Ikšpusē forši. Daudz uztīt. Es tas baigi robu. Labi, man tik daudz nevajag. Man tikpat tās viņš būs. Tāda mazāk vadiņa. Te viņš paliek netīrs jau. Nesmuk iztās. Tad būs pa īs. Bet es pat varētu pilnīgi pirmu, ja tāpat tās viņš būs. Super. Tā, nekāda bolma nekas nav iespiež, ka tev kontakts viss ir. Plasmas baigs, nu kā, tad pat patīkam plasmas, tā, tas, ja man patīkam plasmas, tāda, davai mēs šo, līdz, te tie kontaktiņi, ja nu plēši, ja neņem nost, te kontaktiņi, maņēmā nost kontaktiņi, neņēmā, tā mēs tur, tā, nenopies, pēc kontaktiņi, gan tā, šis man patīk, viņš ir 1,5 kilovatu, nē, 1,8, a, viņš ir 1500 saucā, bet viņam, bet es domāju, ka viņš ir 1800 vēl. Es gribēju tā mazāk jaudu, lai tā, ok, es to ieslēdzīšu. Ieslēdzu, tā, tik tāli ir. Tā, mēs šitā ņemam. Stingri viņš iekšā, stingri. Tā, nu tā vaļā. Varās tā, nu tā ir izpusis tās tāda. Un tie tādi, un viņi, kad tās maziņš, maziņš, pimpītis, tas ir termodačiks, termorezistors, un uz kā papatiekšā, un šai pusē ir, tev redzētu, cik augsti, un tur ir, kur ir 1,5 litri, kur ir, nu te, maksimālais te. Es skatījos, bija tas bez termodačiks, viņam bija lielāks, un viņam tas termodačiks liek kaut kādu bišu savādāk. Nē, tā, o, te, super. Tā. Nu, ir vajadzētu ieliet ūdeni. Ieliesim ūdeni iekšā. Tā. Es ieliešu. Tā. Es nezinu, cik tur ir. Es pirmai atzīmē, kas tur ir. Nē, līdz otrai atzīmē. Tas pirmā atzīme tur ļoti maz ir, jā. Minimālais pirmā atzīme tas ir. Nevis maksimālais, bet litrs, kur ir. Tagad ir litrs precīzi iekšā ielicis. Ir pēc smagu. Ā, šito ir noplēšu nost. Bija vajadzēja to uzreiz noplēst. Ā, bija nevajag pēc noplēst. Čusils, tas lielāk noplēst. Tā. 25 grāds. Ā, viņš kā temptur. Nevar būt, ka 25 grāds viņam būtu. Tad būtu nemir. Ūdens temptur viņš izmērīja. Ā, var redzēt, ka iedzēšu gaismu. Tā, var redzēt, ka 21 grāds ir, ūdenim ir 21 grāds, redzēt, ūdens tiem par 21 grāds iekšu, super, super tā, tas ir super tā, tik tālu mēs esam tikuši, atpilvēšu, tā, baigā tums ir tāds, nu, es pat jau redzēt, es nebēju viņš tādi, nu, es lai filmēt, tad būs labi, tā. Baigi tāls esmu. Nes te paigi tūk pielika. Tā. Jā, 90 grādi stāv. Tur 90 grādi stāvēja. Nu, 90 grādi viņš uz... Tagad sartagas viņa divas tāds sartam. Ļoti maz, tā galīgi nevar redzēt. Ceļās tiem tur. 21, 22 grādi. 23. Ā, var redzēt, ka tiem tur ceļās. 24 grādi. Ā, 25. Tu litras iekšā stāv. Es pat nevar redzēt. Pagad vai mēs... Es bišķi gaismiņu mazāk, man, es daudz tās spūdzīs mazāk izskrūvēšu, lai daudz tik daudz, lai
gaišo mazāk. Un redzēt labāk. 9 grādi, 31, 32. Bet stāda, kad uz 90 grādiem. 90 grādiem, jā. Tas ir foršs, viņam, kad īstenībā baigi labi, ka tas īstenībā, ja tu var uzturēt to temperatūru visu laiku, un temperatūru režīms to vajā ieslēdz, tad viņš ir uztur temperatūru, tad 90 grādus. Jā. Nu. Kaut kāds skaņa ir? Parādījies kaut kāds skaņa parādās. 45 grādi. Kad dzirdēt, ciet skaņā. Blīn. Es to svinēšu. Nē, tie vispār var redzēt arī grādus, 90 grādus var sagaidīt, jā. Kad atslēdzās. Kad viņš uzvārās. Nu, protams, to instrukcijas pēc tam izlasīšu. Viņš ir tāds, nu, tā termopla viņam tīkšā dzēles, un es domāju, ka viņš ir tas plasmas tāds, kas, nu, tur temtur. Nu, viņš nesakast arī. Kāds plasmas, kas nesakast. Es tā domāju. Zināt, es nekur nezinu. Nu, četniks, nu, viņš nav liels. Principā, viņš nav liels. Man viens no septiņu. Es gribu redzēt, kā viņš kaut ko zvanīs, vai ko viņš darīs. Kad... Un es pēc tam pārbaudīšu, vai viņi ne... Vai savu Bluetooth vai arī viņu ieslēgt. Vienkārši gribu no rīta pamosties, ieslēgt uzreiz čainiku, piespiest, lai ieslēdzās. Jā. Pēc tam es tā domāju. Es nukličāšu, tad es pārbaudīšu. Es vēl neko nezinu, vienkārši neko nezinu. Es tā kā fantazēju. Es vienkārši fancēju to, ko es gribētu redzēt tādā aprātā. Jā. Un tas ir forši, kad ielētos. Nu, tu varēsi novērtēt, cik ilgi viņš vārās. Tad man tur kaut kas uzsprāk. Es pēcībā tagad man cepišķās tikai 2 kilotērē. Tas otrs, ka viena vada tikai man nesadēg. Rozets tā. Nu, esmu trīs. Nu, es izpār... Vajadzēju, es īstenībā. 6, 88. 89. 90, vedēt slēgties vaļā. Nu, atslēdzās? Un kā viņš slēdza sārā? Viņš jau tas uz 100 vienkārši. Nu? Ko viņš slēdzās sārā? Izslēdzās. Izslēdzās. Es nu filmēju visu, tad varēs izreķināt, cik daudz laika. Apmēram litras ūdens iekšā bija. Viena atzība bija mazāka atzība. Neku krītiem tur nost. Devarēs pasīties, cik, nu, man tagad kāda. Nu, vajag, cik, nu, kitās temtūras reiz, cik tagad tur stāv čeņķis, kāda ūdens, kāda temtūra. Vien. Vispār baigi forši. Es esmu, kā tu sauc, esmu apmierināts, kā vien jau kādī. Jā, tas ir krūti, jā. Cik ilgi viņš turēs to 99? Tā kā termos viņš turēs to 99 grādus. Bet ļoti, nu, vispār nopiksināja, nopiksēja. Nav nekāda klikšķa. Tā arī klusi diezgan strādāja. Man bijuši kaut kāds iepriekš, viņi bija tik skaļi strādāja, tā kā, nezinu, tā kā tur rūķiši vienkārši, tur zāģēja akmeņķis kaut kā, nu, ļoti skaļi bija. Tā.
es cikos es te ieliktos. Pusstunda pakaļ, pusstundas filmēju. Tad pusstunda jau cepās. Nu, labi, tad es pasīšos, kas man tur ir sanācis tajā. Tad ok, tu ūdens tur ir. Tad ok, tik tālu mēs esam. Tā, šitā. Vajadzētu uzlikt vāci. Vāku virsū. Pa kāja uzliek virsū. Satīvā. Vajadzētu uzliks vāku. Tā. Tad. Super. Tā kruškas stāv. Tā. Vajag uzlikt cimts. Cimts jānomazgā. Jāizmazgā tādi. Tā. Nu, bet viņas esmu. Nu, vispār turās ūdens. Forši redzēt, cik silts ūdens iekšā. Nu, tur var uzviglēt vienalga kā temperatūra. Viņš to temperatūru visu laiku turēs. Tā kā boilers. Super. Var uzlikt, nu, ka šito keep alarm, tad viņš visu laiku 100 grādus turē. Nu, viņš tur keep alarm, tad viņš turēs tos 90 grādus, kas bija iepriekš tur. Nu, kas tur bija uzlikt. Viņš 90 grādus, viņš ieslēgsies, 90 grādus ieslēgsies un ieslēgsies. Visu laiku turēs 90 grādus. Viņš 100 grādus netur, viņš 100 grādus uzvār. Boil tas uzvār. Tā, kas mums tur ir? Super stīt. Tā, pusstundu cepās. Tā. Cik es filmēju, tik ar mēm cepās. Varbūt, nē, mazāk. Nu, super. Viss iekšā. Tā, bišķi jāpiļļā. Dakšiņa. Man tad dakšiņas nevienā. Labi, tā. Labs. Tā mēs apiļājam. Viss te pasākums. Ok. Tā. Tas tomātiņi tādi. Super, izsepušies tomātiņi. Super. Tā, es uzlikšu mazāk to. Man kāds uzlikšu. Tā. Uzlikšu bišķi mazāk to temperatūru. Nelikšu atpakaļ. Augst bišķi zemāk, nelikšu arī bišķi zemāk, lai tik augst. Jā, augšā tu. Pišķi zemāk tiem tur. Pišķi zemāk. Super. Tas arī būs garšīgi. Nu, forši. Nē. To, ko es te taisu, gatavu vēst, tas būs ļoti, ļoti garšīgi. Un tas man ļoti... Es esmu... Kā tu sauc? Tas cilvēks, kas ir lepns kā... Kas tu... Kā ozes vai kā tu varētu nosaukt? Es nezinu, kā ir... Labi, ka nopirkt. Es ilgi stāvu, es tur pie tajā aparātiem stāvēju depo. Nu, 20 minūtes. Es vienkāju otru. Nu, nē, nepirkšu neko. Nē, baigi dārgi, nepirkšu. Pa 45 eiro, nu, baigi dārgi. Bija, bez dačīgi bija pa 28 eiro, kaut kā tumidzīgi, jā. Arhioba, bet viņš bija lielāks. Viņam tas trubiņš, viņam bija tāds, nu tās bišķi arī tāds iekšā tas pats, jā. Bet viņš temperatūru neuztur temperatūru, jā. Tev likt, lai temperatūru visu laiku uztur 40, 40, nu 40 līdz 90 gradiem uztur temperatūru, jā. Nu tas tā. Un blūtons, es nezinu, blūtons negribu pamēģināt. Man pirmā, man būs tas, man tā gudrā māja, manā gudrā mājā, pirmais aprāts, tas ir čainiks. Es esmu, ej, laikam līdzi, man te visu flotē, visāds, retro, visi gandrīz, jā, un man te čainīgs gudrā māja, nu, vispār smīklīgi, jo tas ir, bet, nu, kā darīs, un tā, es domāju, ka tas ar to jābeidz, pulkstens jau citu varētu būt, jo daudz laika, es vēl kādus pacepšu, maz brīdiņu vēl pacepšu, tos, kas lojā, lai viņš pasauties, viņš baigi daudz, tas tur. Un tā. Un labi ir. Bija veiksmīgs pirkums tomēr.